Zaļo un Zemnieku savienība izteikusi gatavību piedalīties tikai tādā koalīcijā, kas atteiksies no stagnācijas vairākās jomās, lai straujāk risinātu iedzīvotājiem būtiskās problēmas. Un jāatgādina, ka tieši ZZS balsis valsts prezidenta vēlēšanās bija būtiskas, lai amatā ievēlētu jaunās vienotības kandidātu Edgaru Rinkeviču, raisot jautājumus, kas tad par to Zaļzemniekiem ticis apsolīts. Premjers uzsvērs, ka viņa mērķis nekādā gadījumā nav iet prom no koalīcijas, bet paturot abus koalīcijas partnerus, iesaistīt tajā vēl papildus spēkus. Par šādu pieeju gan ir skeptiski pašreizējie partneri, Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts. Par iespēju un nepieciešamību koalīcijā piesaistīt cits partners, mēs vaicāsim ministru prezidentam Krišanam Kariņam. Labrīt! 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 Cik cieši ir jūsu apņemšanās koalīciju paplašināt? Es gribētu sākt ar šādu aicājumu. Tātad iekšēji jau senāk nobriedusi vēlme, vai tomēr mēs to varam definēt kā savu veidu pateicību par ZZS balsojumu? Vai tā būtu politiskas loģikas vai kādas vienošanās diktāti? Man tā doma nav pamatusi, kopš es veidoju šo valdību. Ja jūs atceraties, es no paša sākuma gribēju iesaistīt arī klāt progresīvos. Nu, apvienotais saraksts Nacionāla apvienība kategoriski tajā laikā atteicās tur dažādu iemeslu dēļ. Tas iemesls, kāpēc es gribu papildus spēkus, ir, lai īstenotu programmu, reformu programmu. Izglītībā, veselībā, kapitāla sabiedrībās, darba spēkā, sociālajos jautājumos. Ar esošiem spēkiem, varētu teikt, manas rokas ir pa īsts. Nevar īstenot, tāpēc es gribu iesaistīt papildus. Tā grūtība ir, ka es runāju vienu valodu, daramos darbus programmu. Mani partneri faktiski runā otru valodu. Varu ministra portfeļus negrib dalīties. Un tā ir viena diezgan, varētu teikt, tāda diezgan fundamentāla nesaprašanās. Bet es domāju, ka laika gaitā to arī varētu pārvarēt. Bet valsts prezidenta vēlēšanas taču bija kaut kāda veida katalizators šai jūsu vēlmē, kā jūs sakāt, kopš tas ir katalizators, ko es izmantoju, nenoliedzam. Bet man paliek visu laiku tas pats, kad es jau sev uzdodu jautājumu, kāda man ir jēga no sava darba? Līdzīgi, varbūt jūs jau droši vien to neuzdodat, tā jēga, man liekas, ļoti skaidri redzama, bet tā jēga no jebkura valdības vadītāja, ka var īstenot konkrētu programmu. Šobrīd es redzu, kā par nelaimi, ka mēs nevarēsim īstenot to, kur man ir absolūta pārliecība, kas valstī ir nepieciešams. Vienkārši pārāk maza koalīcija. Tāpēc vislabāk būtu plašāka koalīcija. Un te es vēlreiz varu publiski apliecināt to, ko es privāti saku. Man nav interesi kādu tur atstumt vai ko tam līdzīgi gluži pretēji. Drusku varētu teikt sarūmēties. Nu, katram būtu jāatsakās droši vien no kāda ministra portfeļa. Nu, tas manai partijai būtu nemazāk sāpīgi kā citām partijām. Bet mēs esam gatavi šajā virzienā iet ideju un reformu mērķi labad. Es aicinu to tomēr padomāt vēlreiz kategoriski uzstādījumi. Tie mūsu valstī, kā jebkurā valstī, tie nav pārāk auglīgi. Jūs sakat, reformas neiet uz priekšu, nosaucat arī konkrētus vairākus tos sāpīgos jautājumus – izglītība, veselība, kapitāla sabiedrības un tamlīdzīgi. Vai no jūsu teiktā būtu jāsacina, ka jūs kādas konkrētas jomas, kas šobrīd ir vienam vai otram politiskajam spēkam, labāk gribētu, ka tā ir citu politisko spēku pārziņā? Nē, es ne tādā veidā to lietu saredzu. Tā ir tā interesantā lieta. Man šobrīd nav neviena konkrēta, teiksim, sūdzība vai neapmierinātība vien vai otra ministra. Viņi pilda savus darbus. Es tā negribu šobrīd, latviski sakot, piekasīties. Tas nav mans mērķis, arī tā nav mana doma. Bet, piemēram, mūsu valsts kapitāla sabiedrības. Šobrīd valsts kapitāla sabiedrības ir saistītas viena vai otra trešā ar vienu konkrētu, ar vienu otru trešo konkrēto ministriju. Un līdz ar to ministram iznāk tieši, faktiski tas ir netieši, bet potenciāli ietekma pār šo kapitāla sabiedrību. Agrāk, kā mēs zinām, nodrošināja, ka kapitāla sabiedrības caur saviem ziedojumiem ziedo, un tā izskatās, varētu teikt, ministru pietuvinātām interesēm, un mēs to visu apturējam. Tagad tie ziedojumi iet, varētu teikt, uz kopējo katlu, kopējas lēmums, un ka tas ir, varētu teikt, viss kabineta lēmums, kur tiek virzītas dividendas vai valsts kapitāla sabiedrība nav, nevis tikai vienam šauram. Tā ir viena lieta, kas ir šobrīd panākta, bet
Es gribu panākt tālāk, ka faktiski ministriem vairs nebūtu tiešas teikšanas pār jebkuru valsts kapitāla sabiedrību. Lai valsts kapitāla sabiedrības dara savu darbu, un ministri dara savu darbu, veidojot politiku. Un ministri negrib no tā atteikties? Negrib atteikties. No apvienotais saraksts no paša sākuma ir uzstājies atkal pret. Mums tagad ir Latvijas vēja parka. Mums vajag attīstīt vēja jaudas Latvijā. Un lai to izdarīt, KEM ministri ir izstrādājusi, klimata enerģetikas ministrija izstrādājusi noteikumus, lai viss varētu iet uz priekšu. Kas bloķē? Zemkopības ministrs bloķē. Bet zemkopības ministrija pēc idejas būtu dziļi ieinteresēta, ka tas viss iet uz priekšu, jo tur ir Latvijas valsts meži kopā ar Latenergo. Bet tur atkal notiek, un tā viņš izsaika, to jau publika tik ļoti neredz, ka kāds tur bloķē, bet tas notiek sarunās. Visi kā viens saka, nē, mēs atbalstam. Bet tagad es gribu iet uz priekšu, nevar iet uz priekšu. Un šis man ir signāls, un tas jau ir, ka šis politiskais spēks, es negribu viņu pārliecināt, ka viņiem nav taisnība. Es gribu piesaistīt citus, kuri varbūt man piekrīt, kad varētu teikt, ja ir aizdambējums, ka mēs varam viņu apiet vai pārvarēt šo šķērslu. Tas ir mans mērķis, ne vairāk, ne mazāk. Kariņa kungs, bet tomēr... Tīri no malas, vērojot situāciju, klausoties izteikumus, un sanāk tāda mētāšanās ar apvainojumiem vienai pusē uz otru pusi. Nu, piemēram, Nacionālās apvienības Rihards Kolts vakar teica, ekonomikas ministrija ir izstrādājusi ekonomikas transformācijas plānu, un savukārt viņš pārmeta, ka jūs esat tas, kurš bloķē un nelaiž to tālāk. Es nezinu konkrēti, par ko ir runa. Es mēģināšu tad no Kolkungas saprast, bet es šobrīd nevienam neko tā nepārmetu. Es stāstu no sava viedokļa. No manis arī, visi vienmēr runā, mani vēlētāji. Nu, man jau arī droši ir kaut kur vēlētāji. Un tā programma, ko gribu īstenot, šobrīd es viņu nespēju īstenot. Tātad es meklēju papildu spēks. Es redzu, ka šī saima varētu īstenot faktiski ļoti plašu valstī derīgu programmu. Šādā šaurā koalīcijā, ko man partneri, jūs saprotiet, ko viņi dar viens vienā pusē, otrā pusē. It kā apmīļo, bet faktiski neļauj kustēties. Mērķis ir skaidrs, lai šo lielāku masu panāktu, lielākas variācijas iespējas un tā tālāk. Bet vai jūs ir pietiekami esat izsvēris to, cik ir ieguvumu iepratiem tam, kādi var būt zaudējumi, jo esošie koalīcijas partneri, maigi sakot, ir ļoti skeptiski par to, ka kāds varētu nākt klāt. Es pat nerunāju, tur Nacionāla apvienība un progresīvie, tur arī citas vēl šķērs tabulācijas ir ar nesaprašanās iespējamām. Ja gadījumā nesanāk paņemt klāt, tad šī koalīcija izjūk pa vīlēm, tiek veidot jauna, pieņemsim par valsts prezidentu nobalsojušie 52 balsis, vēl mazāk nekā esošajai. Man nevar iespējas vēl mazākas no skaita viedokļa. Man tikai tagad šo nedēļu uzsāksies gan ar progresīviem, gan ar ZZS sarunas konkrēti par programmu un par, manuprāt, daramiem darbiem. Es gribu uzklausīt, ko viens, ko otrs spēks saka, viņi piekrīt. Varbūt viņi arī nepiekrīt. Es līdz galam faktiski nezinu. Un tad skatīsimies, kādas opcijas ir. Bet es uzstāju, ka tas, kā šobrīd šajā saimā veido politiku uz tādu izslēgšanu. Es gribu paturēt sev, es negribu nevienu laist klāt. Tas mūsu valsti nevedīs uz priekšu. Visi saimas politiķi pa to dārgi maksās uz nākamām saimas vēlēšanām, ja mēs šā te faktiski esam spiesti stagnēt. Lai izlausties no tā, mums ir katram drusku jāpiekāpjas, bet mēs kopā varam iet uz priekšu un vēlētāji katrai partijai dienas beigās teiks paldies, jo kad būs tie panākumi, tad pie lauru plūkšanas un ordeņu spraušanas es nešaubos, ka visi varēs gūt labumus un man galīgi nav žēli. Bet cik jūs laika atvēlāt šajām iespējamām pārmaiņām, izmaiņām, paplašināšanai, papildināšanai, jo pašlaik šķiet, ka tikai tā neusticība tur pamazam rūkst, vairojas, nekas uz priekšu neiet. Vai vispār var pastrādāt, regulāros darbus darīt? Regulārie darbi turpinās. Vakar bija valdības sēde, pirmā valdības sēde, kārtējie lēmumi viss tiek pieņemti. Tur jau nav problēma. Ar rūkšanu tai publiskajā diskursā vai? Tas ir publiskajā diskursā. Visi jau, kā varētu teikt, aiz durvīm visi ļoti labi satiek un turpina darbas. Bet tas, ko es saku, tas mūsu darba programma ir pārāk šaura. Mums vajag paplašināt mūsu darba programmu, līdz ar to mums vajag paplašināt spēkus saimā. Un vēl viena lieta, kaut vai tāpat skolu tīkla reforma.
ar knapu Saeimas vairākumu būs ļoti grūti viņu īstenot, ne tikai praktiski nobalsot Saeimā, bet arī gūt pietiekami lielu sabiedrības daļas atbalstu. Jo ko dara jebkura opozīcija? Jebkura opozīcija saka, ka tas, ko valdība dara, ir viss pilnīgi nepareizi. Pat ja viņi tā personīgi neuzskata, vienmēr saka, viss ir nepareizi un es gan darīt labāk. Nu, tad nākam visi iekšā, daram kopā, un jo vairāk ir to līdz autoru. Protams, tā reforma tikt līdz ar to, nu, kaut kur piekurģēt. Man galīgi nav žēl, ja tik piekurģēt. Bet, ja viņš iet ar daudz lielāku politisko atbalstu, arī sabiedrībā, es esmu pārliecināts, būtu lielāka saprašana un atbalsts, jo politiķi tā vietā, lai musinātu cilvēks, ka viss ir slikti, viņi teikt, nē, faktiski te iet uz labo pusi. Un, ja mēs gribam izlausties no tā, kur mēs esam šobrīd, arī ekonomiski, mums ir jādara kaut kas citādi. Mums ir jāizkāp ārā no tās šaurās kastītes, ko mēs sev esam uzbūvējuši, un jāsāk strādāt citādi. Es piedāvāju ceļu, es neko vairāk kā piedāvāt nevaru. Es tagad veikšu sarunas ar progresīviem zemniekiem, redzēt, vai vispār manām iecerēm, nu, kā saka, vai tur ir potenciāls vai ne. Mēs tam noteikti sekosim līdz politiskās turbulences vienā pusē, bet otrā pusē ir aktuālai darbi, un pavisam īsi gribam pajautāt arī par tiem. Šodien Saeimas atbildīgās komisijas sēde par finansējumu veselības aprūpei. Tur ļoti plaši sasaukt šī sēde, tā kā arī Finanšu ministrijas, Veselības ministrijas pārstāvi. Kultūras ministrija teica, ka nu, savos apcirkņos mazliet vairāk par 1 miljonu ir atradusi, bet kopumā 140 miljoni ir vajadzīgi. Vai jums ir ziņas no kādām citām ministrijām? Un cik tad no šiem ministrijām varētu ienākt naudas? Ar finanšu ministru esmu runājis. Viņš ir procesā, viņš un viņa ministrija veic pārunas tagad ar katru ministriju, kur finanšu ministrija laikam nāk ar savu nu, piedāvājumu, mēs redzam to un to, un ministram ir iespēja teikt, nē, pagatavot. To ne, bet šo labāk, labi. Es domāju, ka mēs saliksim kopā šo finansējumu, un viņš ir grūts, jo tā ir pārdale. Sadalīt jaunu naudu, tas jau ir grūti, nu katrs grib, bet tā ir jauna nauda, neaiztiek neko vecs, bet mēs faktiski darām to, kas valstī jau sen bija jādara, ministrijām sen bija jādara. Faktiski mēs spiežām ministrus revidēt savus budžetus un izņemt ārā tās programmas, kuras vienkārši netiek īstenotas. Nu skaidrs, tātad šobrīd informācija no kultūras ministrijas gaidām no pārējiem. Solījums 140 miljonu būs joprojām spēkā? Darīsim visu, lai šo finansējumu pārdalītu. Pedagogas pārstāvošās arotbiedrības padome šodien sanāk uz sēdi, lai vērtētu, vai tad tiešām visas skolotāju streika prasības ir izpildītas, par to joprojām īsti skaidrības nav. Pavisam nesen Inga Vanaga pie mums intervijā arī kārtējo reizi kritizēja izglītības ministriju, ka aprēķini tomēr neesot līdz galam precīzi, tur esot ar datiem problēmas. Ja arotbiedrība nolēma, ka tomēr visas prasības nav izpildītas. Kādi scenāriji ir tālākie? Es nezinu, jums tad laikam jāprasa arodbiedrībai. Es tik aicinu atcerēties, un šī situācija jau parāda, ka man faktiski ir taisnība. Ja valsts un izglītības ministrija pa taisno maksāt algas, vispār nebūtu jautājumu. Valsts kādā finansējuma pašvaldībām, pašvaldības izlēma, kurām skolām, un tad vēl iedod direktoriem naudu, un direktori dal tālāk. Tātad ministrija ir caur divām personām attālināt no faktiskām izmaksām, un ministrijai nav visi šie dati, jo pašvaldības rīkojās dažādi. Un arī šajā te, nu, ka es uzklausīju, ko teica Igaunijas arotbiedrība pārstāvs. Igaunijā skolotāja arotbiedrībai ir koplīgums ar katru individuālo pašvaldību, jo viņi sapratuši, ir jāiet pie avota. Mums Latvijā arotbiedrība neskapēc klauvē tikai pie valdības durvīm, kur viņai būtu jāklauvē pie pašvaldību durvīm. Un tā te mēs varam iet retorikā un visādus draudus un tā, bet tie fakti jau paliek, kādi ir. Retorika, bet jāstrādā ar pašvaldībām. Risks jaunam streikam. Vai tas ir reāli šobrīd? Es neredzu nekādu pamatojumu tam.
Vēl viens karstais kartupēles armijas pārtikas iepirkums. Šodien aizsardzības ministrija plašāk informēs par to, kā sokas vai nesokas ar iespēju pārtraukt šo līgumu. Valsts kontrolas padomes locekla Kristīna Jaunzeme šorīt pie mums arī bija uz interviju. Valsts kontrolē savu revīziju bijusi secinājumi diezgan neglaimojoši, ka visos līmeņos problēmas ir sākot no iepirkuma plānošanas, īstenošanas līdz konkrētai līguma slēgšanai, ka ir daudz dažādu labu lietu šajā sistēmā, bruņoto spēku iepirkumā, bet kaut kā ir sanācis, ka visi filtri un drošinātāji ir apieti šajā situācijā. Līgums izcelts laukā un aizsardzības ministrijas darba grupā risināts. Kā jūs teiktu, vai šī situācija izgaismo kaut kādu ļoti nepatīkamu kliedzošu gadījumu par kādām varbūt tīši virzītām interesēm? Jo pašlaik grūti saprast, kā labu gribētais ir novedis līdz tam nerezultātam. Mums prokuratūra laikam strādā pie jautājuma, bet ir kāds tīši, ko ļaunu darījis. Kā viņš no malas izskatās, droši vien man tāpatās kā jums un vairums valsts iedzīvotājiem. Es šobrīd gaidu skaidrību līdz galam, līdzīgi kā jūs droši vien visi sabiedrība no aizsardzības ministrijas, vai tad šis līgums tiek pārtraukts, netiek pārtraukts, un kas konkrēti ir mainīts, tā varētu teikt, iepirkuma algoritmos, ka šāds gadījums nākotnē nevarētu atkārtoties. Jo tas arī ir, man paliek aizvien nedaudz neskaidrības, un te mums ir nedaudz sarežģīti, jo ir ministrija, un tad ir bruņotie spēki, un it kā viss tur ir kopā, bet tās procedūras ir nedaudz atšķirīgas. Kādi tur bijis politiskā loma, neizskatās pārāk labi šobrīd, atpakaļ skatoties uz iepriekšējā ministra biroja iesaist šajā procedūrā, bet tikai jābūt drošiem. Man divas lietas faktiski interesē. Viens, vai tas līgums beidzot tiks izbeigts un uz kādiem nosacījumiem, un divi, kas ir darīts un vai ir darīts, lai šāda situācija nākotnē nevarētu atkārtoties. Tam mēs sakojam līdz ārlietu ministriju, aizsardzības ministriju, šodien par to arī informēs plašāk. Ārlietu ministru nākamo esat nolūkojis Edgaram Rinkevičam vēl mēnesi samatā? Viņam vēl ir mēnesi samatā. Labi, gaidīsim. Un pavisam īsi Didzis Šmits, zemkopības ministrs, izteicies, ka brīvdienās, svētku dienās varētu slēgt lielveikalus, lai cīnītos pret augstajām pārtikas cenām. Būs atbalsts no jums? Arī jā vai nē? Atceramies pandēmijas laiku. Otrreiz kāpt uz šādu grābeklu mēģināt definēt, kas ir liels, kas ir mazs, ko slēgs, ko neslēgs. Es neredzu, kā tas ir īstenot.